Jau daudzus gadus jūnija mēnesī Ikšķilē notiek sadances, kas apvieno dažāda vecuma deju kolektīvus un iedancina vasaras svētkus. Šogad sadances Ikšķilas estrādē 8. jūnijā kopā pulcināja 26 deju kolektīvus no Ogres, Ikšķilas, Ķeguma un Lielvārdes novadiem. Īstenībā sadances ir sācies pirms daudz gadiem, kad visvadītājs vairs Semers pirmoreiz šeit rīkoja, tad Ojārs Grafs. Es kā visvadītāju šo sadanci rīkoju šeit 13. gadu. Pasākuma dalībnieki, kā jau piedienas sadanci, bija tērpušies krāšņos tautu tērpos un ar smaidu uz lūpām. Ņemot vērā, ka dejotāji ir dažāda vecuma, arī viņu dejošanas stāžs ir atšķirīgs. Citam tas ir vien 2 gadi, savukārt cits jau dejo 30 gadus. Neskatoties uz karsto laiku, pašdarbnieki bija pozitīvi noskaņoti un apmierināti ar pasākumu. Dzīves prieks, es domāju, ko parasti cilvēki dara, atnāk no darba un sēž televizoru skatās. Bet mēs ejam dejot, kustamies, tas ir labi veselībai un arī garam. Manuprāt, tāpēc, ka tautas dejas, tas ir latviešiem kaut kas tradicionāls, kaut kas tāds, kas varbūt nav citām valstīm tik ļoti. Tautas dejas, tas ir kaut kas īpašs, tie tērpi, tie, tā horeogrāfija, viss, tas skaistums un tā burvība tajā visā. Kā izrādās, neatņemama sastāvdaļa kolektīviem ir savi īpašie rituāli pirms uzstāšanās, kas dod veiksmi, izturību, spēku un plašu smaidu sejā. Rituāli tiek piekopti ne tikai pirms uzstāšanās, bet arī apsveicot kādu gaviļnieku svētkos. Jubilāri stāv vidūcī un mēs visi dziedam. Mēs kā kamerai varam apvienot. 3, 4. No mūsu lielās saimes daudz laimes, daudz laimes, lai priekā rītdienas nav bēdas nevienas. Jā, mums jau gadu laikā ir iestrādājies tāds bļāviens tā kā kolektīvi, tad mēs tā kā ogre angliski sanāk cilvēkēdājs, un tad mēs visi kolektīvs sanākam kopā un uzbļojam cilvēkēdājs. Jā, saliekam rokas, viss tādā kaudzītā. Jūs varbūt divi tā varat parādīt. Jā, nu ir tā, kad sākumā, kurš ēdīs cilvēku, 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 kurš ēdīs cilvēku. Arī sadanču skatītāji aktīvi juta līdzi dejotājiem gan kustoties, gan dziedot līdzi. Liela daļa pašreiz dejojuši tautas dejas, dažiem ir doma arī atsākt pēc kāda laika. Kā novērojām, pasākumu apmeklēja gan vietējie Ikšķilas iedzīvotāji, gan atbalstītāji no citām pilsētām. Ļoti gribam paskatīties, cik skaisti izskatās mūsu latviešu visi dejotāji un dziedatāji. Tad atnācam paskatīties šo brīnišķīgo koncertu. Par to, kas ir nepieciešams labam tautas deju dejotājam, kādas rakstura īpašības un iezīmes, kādas domas un redzējums, jautājam cilvēkam, kurš vislabāk zina atbild uz šo jautājumu. Pirmkārt jau mīlestība pret savu tautu, pret savu tautas deju. Pirmkārt brīvais laiks, lai viņš varētu atrast vakaros brīvu, nākt uz mēģinājumiem. Otrkārt, cieņa pret tautas tērpu, cieņa pret kolektīvu, cieņa pret vadītāju. Daudz lietas ir nepieciešamas, ļoti daudz. Es domāju, ka mūsu Ogres, Lielvārdes, Ikšķils un Ķeguma novad dejotājiem tāds piemīt. Un tāpēc jau īstenībā ir tā, ka skatoties uz pēdējo deju, man pārņem skūmjas, man liekas, ak, Dievs, cik liels darbs ir ieguldīts, cik daudz vadītājs strādā, lai iemācītu vienu deju, un cik īsti ir tas mirklis, tās trīs minūtes paiet, bet visu gadu ir vakaros strādāts. Tā kā dejotājiem ir vajadzīgs ļoti daudz, bet galvenais mīlestība par savu vadītāju, par savu deju, par savu valsti. Gadskārtējais sadances bija izdevies ļoti skaisti un pozitīvu emociju pilns. Katrs, kas piedalījās pasākumu tapšanā, esot darbu izdarījis godam. Nu, vispirms es gribu pateikt paldies koncertu režisorai Anitai Ausjukai, jo mums ar Anitu Ausjuku ir brīnišķīga sadarbība jau daudzu gadu garumā. Tad es gribu pateikt paldies Ikšķilas novadam, Ikšķilas novads vienmēr mūs laipni uzņem. Lielākās problēmas, protams, ir divas. Vai nav sagatavotas dejas, vai līs lietus. Šodien tās problēmas nebija. Lietus nelīs, spīdēja saule, un dejotāji bija arī sagatavojuši repertuāri. Sintija Lukša, Artis Supe, Ogres televīzija.